Čau visiem! Viens labs čoms man jautā, vai es viņam varu uztaisīt vienu palodzi. Viņš tur radiniecei ir izremontējis virtuvi, un viņam vajag vienu palodzi. Es teicu, man kaut kādas palodzes no viena objekta ir palikušas. Tās palodzes ir ļoti sen taisītas, apmēram kādi 30 vai pat vairāk gadus atpakaļ, bet plus mīnus ir saglabājušās ok. No tās kaudzītes gan jau es viņam izlasīšu kādu palodzi un uztaisīšu vienu palodzi viņa vajadzībām pēc viņa dotajiem izmēriem. Tā kā šajā video jūs varēsiet apskatīties visu procesu, kā es to daru priekš vienas palodzes. Protams, ja man būtu jātaisa vairāk palodzes, tad noteikti es aizvestu pie zēniem jau pavisam citu materiālu, kuri viņu taisnot uz taisnojamās ēveles, pēc tam uz biezuma ēveles liktu, līmētu kopā, pēc tam laistu uz kalibratoru, apstrādātu. Tas jau būtu pavisam cits stāsts. Tur būtu noteikti daudz vairāk arī šīs te palodzes. Bet 1 līdz 3 palodzēm var uztaisīt šādi te. Tie, kam interesē, piesakojiet kanālam. Būs ne tikai video par instrumentiem, bet arī kaut kādas lietas, kā tās daru es. Laižam! Tātad izēja materiāli, kā jau es minēju, ir kaut kad esošas palodzes, kas tika demontētas no viena objekta, kur tika veikta kapitāla pārbūve. Savukārt es uzskatīju, ka no šīm palodzēm kaut ko var uztaisīt. Ja ne palodzes, tad varbūt kaut ko citu. Un katrā ziņā arī filmējot dažādu instrumentu apskatu, materiāli ir vajadzīgi, kur nodemonstrēt skrūvēšanu, zāģēšanu un tā tālāk un tā tālāk. Palodzes ir pārklātas ar laku, izskatās pēc nitro lakas, un attiecīgi vajadzētu to visu noņemt nost. Un šeit ir arī nedaudz smiltiņas virsū, kā saka. Tiem, kam ir rokas elektriskā ēvele, varētu to virskārtu ņemt nost ar ēveli, bet reiķināties, kad ēveļu zobs būtu ļoti ātri tups, bieži būtu jāmaina tie zobi, un tas varētu apgrūtināt to procesu. Jāsaka, ka palodzes gala izmēri nav diezko plati, līdz ar to no šiem 3 es noteikti uztaisīšu vienu. Vispirms tātad būs vajadzīga garantzāģēšana. Garantzāģēšanā es izmantošu zāģi ar vadlineālu, vienalga vai tas ir iegremdējamais vai parastais zāģis, bet jebkurā gadījumā ar vadlineālu, lai jūs pēc tam varētu gareniski salīmēt platumā 2 šīs detaļas. Un attiecīgi esmu zāģī iemontējis jau zāģripu, kas ir paredzēta tieši garantzāģēšanai. Rupjai slīpēšanai es izmantošu Rotex. Smalkai slīpēšanai es izmantošu ETSC 150 mm ekscentra slīpmašīnu. Detaļu salīmēšanai kopā es izmantošu domino tapotāju un 8x50 tapas. Tā saucamā lāseņa iestrādāšanai, respektīvi palodzes priekšpusē ir tāda ovāla gropīte, lai tad, kad ja jums kaut kas nolīst uz palodzes, tas ūdens jums netek pa sienu, bet savācās šajā lāsenītē un nopil uzreiz uz grīdas. Un tam es izmantošu virsfrēzi. Un visu beidzot, lai nofrēzētu palodzei šo te radiusu priekšpusē, es izmantošu malu frēzi ar 6 mm radiusa kāta frēzi. Festula jaunums, akumulātora darbināms tautā sauktais cīsiņš. Un vispirms es sākšu ar Rotexu, piespiedu rotācijā, ar 40 graudu slīppapīru kārtīgi noņemšu nost šo te lakas un kultūras slāni, lai apskatītos, kādā stāvoklī ir apakšā materiāls un vai no viņa vispār var šo palodzi uztaisīt. Neaizmirstiet par darba drošību, jo bieži vien liekas, ka darot vienkāršu darbu nekas notikt nevar, bet, kā zināms, velns dzīvo sīkumos. Ieslēdzam piespiedu rotāciju. Un svarīgi izvēlēties arī pareizo griešanās ātrumu. Es šajā gadījumā likšu kaut ko starp 3 un 4. Katrā ziņā, lai nav maksimālie, jo šī laka var ātri uzsilt, piededzināt jums slīppapīru, viņš aizlips un slīpēšanas process ļoti ātri jums beigsies, būs jāmaina slīppapīri. Tāpēc, lai ilgāk dzīvot slīppapīrs, sākam ar
nelielu rotācijas ātrumu. Pēc tam paskatāmies, kā slīpējas. Varbūt viņu jau procesā var pacelt uz augšu. Nu, kā redzat, jau lielākā daļa no palodzes ir noslīpēta, pagājuši ir varbūt kaut kādas maksimāli 2 minūtes, un apgriezieni slīpēšanas procesam ir ieregulēti pareizi. Var redzēt, ka slīppapīru laka vispār nav aizsitusi necik. Kā arī pati palodze izskatās tāda ļoti vintāža stilā. Nu ko, viens ir noslīpēts, izskatās, kā jau redzējāt, tīri glīti. Noslīpēšu otru. Nu ko, tikai vien bija tā slīpēšana. Izskatās, manuprāt, ļoti pat ok. Noliksim abas gatavās palodzes kopā. Labi pastīties, kā izskatās. Es pat domāju, ka man trešais donors nemaz nebūs vajadzīgs. To es varētu nolikt malā. Nu, un attiecīgi jānoņem nost šie te vecie radiusi. Un tad var veikt apzāģēšanu. Tā, tīrais mērs platumā, platākajā galā ir 29 cm. Nu, šeit sanāk dūšīgi ar virsmēru. Tāpēc es noņemšu abiem donoriem, ja mēs tā viņus varam saukt, abas malas. Gan radius, gan to, kas ir bijusi pie sienas. Tādiem nolūkiem man speciāli ir sagatavoti šādi tafbildu buciņi. Esmu pieskrūvējis caur amortizācijas lentu šādas koka prusītes, lai zāģējot man nav jābaidās iezāģēt, piemēram, metālā un sabojāt tādējādi zāģripas asmeni. Nu ko, zāģēsim nost uzreiz to rādiusu. Sapārošu akumulators ar puteksūcēju. Un iešu ar 2 piegājieniem. Apgriezīšu otrādāk, lai nav man pret jums jāstāv ar muguru. Ar pirmo, kā uzlikt, tā ir. Nu ko, otru pusi arī nogrāzīs ar 2 piegājieniem. Un to pašu izdarīsim arī ar otru. Aiziet!
Nu ko, sagatavis ir apzāģēts. Tagad laiks ir salikt kopā, atmērīt vietas tapām, satapot un salīmēt. Dodamies uz nākošo operāciju. Nu ko, saliekam kopā. Nu, es pat teiktu, ka būtu ļoti labi. Protams, ja ir taisnojamā ēvele, tad tā ir domāta tieši šādiem gadījumiem, kad savieno divas koka detaļas, un lai panāktu perfektu taisnas šīs te malas savienojumās, tad izmanto taisnojamo ēveli, jeb tautā saucamo rikti. Man tādas nav, tāpēc izmantoju šo te iegremdējumu zāģi ar vadliniālu, un arī viens no iemesliem gāju ar 2 piegājieniem, lai maksimāli izbēgt no situācijas, kad uzkars zāģripa, un tad mēģina kaut kur nodancot, un tādējādi veidojot kaut kādu nelīdzenu šo te virsmu, kas tiks līmēta kopā. Ok, tātad atzīmēšu vietas, kuras es satapošu. Tapošu pret augšu, lai augša maksimāli veidot šo te plakni. Tātad likšu es tapas, nu, aptuveni pa 30 milimetriem. Nē, bet centimetriem. Oi, te tik smuki sakrīt, kad pat nevar saprast, kur te ir 60. Tālāk iet tapotājs un 8 reiz 50 tapas. Nu ko, tapu frēze ir ieregulēta, ir ielikt 8 mm frēzīte, arī dziļums, gan materiāla biezums. Jāsaka, paliek karsts. Un atliek vien tikai satapot. Vispirms satapošu augšējo, attiecīgi ejot uz priekšu. Nu, un sataposim arī no atzīmētās plaknes otru detaļu. Nu viss. Viss domino uznāciens šajā sērijā. Tālāk atliek ielikt līmīti, atliek ielikt tapas un to visu savilkt kopā un atstāt uz kādu brīdi, lai līme salīmē. Šādiem darbiem es izmantoju šādas besējas pīles, kas ir montēts virsū uz trubām. Tā kā pēdējā laikā es daudz neko no tieši masīva netaisu un arī nelīmēju, tad es varu ieteikt tiem, kas izvēlās šāda tipa skrūvspīles veidot, tomēr taisīt no biesienu trubām. Šīs te ir parastās santehnikas trubas, ūdens apgādē, vismaz kādreiz tādas izmantoju. Un tas lielākais mīnus ir tāds, ka tad, ja jūs kārtīgi viņas novalkat, tad viņš atplēš šo vītnes tieši daļu, kas ir uzvirpotā vītne, no pašas trubas. Un attiecīgi šāds te spīle vairs nav izmantojama. Bet, nu, pagaidām man vēl iet. Aizlidojuši ir tikai pāris. Nu, attiecīgi, tāpēc es varbūt nepārdzīvoju. Bet, ja jūs tādas plānojat iegādāties, tad iesaku uzreiz uztaisīt uz biesienu trubām. Liekam iekšā detaļas, kas mums ir jālīmē. Jāatbrīvo vairāk vieta. Un pirms līmēšanas procesa, lai ir ērtāk, es vispirms apmēram ieregulēju šos te attālums
lai es varu uzreiz ātri savilkt detaļas kopā. Un būtiski, pirms jūs liekat līmēt detaļu, ir izskrūvēt šīs te savilšu vītņu daļu tieši nedaudz ārā, kaut kādu tur 15 mm, jo tad, ja jums kādreiz jātais vaļā, šo daļu jūs īsti izkustināt vairs nevarēsiet, viņa būs iespiesta tajā trubā. Savukārt, ja šeit atliks ļoti maz vietas, var gadīties, ka jums pat nesanāk viņu izskrūvēt ārā. Nu, un tad ir bišķi bēdiņa. Ņemam līmi, otiņu, saliekam detālīs kopā. Vispirms iepildīšu līmīti tapu sēžās un lieku iekšā tapas. Viss sagatavots ir darbam. Es parasti līmi, kā saka, nenodarbojos ar fanātismu, līmi neklāju. Nenormāli daudz, lai vajadzētu pēc tam klāt plēvi apakšā, lai tur nenotecētu. Es pat varētu darīt šādi. Paņemt detaļu, uzlikt virsū. Paņemam āmurīti. Tā, kur tad nesagāja vēl bišķīni. Nu, redz, cik akurāti. Nu, un tagad piespriegojam šīs te spīles. Nu, un palānām velkam visu kopā. No vienas puses uz otru pusi. Redzēt, ka smuki līmīti izspiežās ārā. Pietiekam vienmērīgi pa visu plakni. Kas ir svarīgi? Svarīgi ir nepārvilkt abas detaļas, jo, kā saka, nav traktora riteņi. Koks savalkās tik, cik viņš savalkās, reku līmīti izspiežās ārā, tas nozīmē, ka viss ir kārtībā. Jo, ja jūs, piemēram, savilksiet šādi te plānākas detaļas, viņas var izmesties saucamajā kuprītī, nu, un tad attiecīgi jūs iegūstiet savu palodzi nevis plaknē, bet jau ar jumtiņu, ar kalniņu, nu, un attiecīgi pēc tam ir tikai problēmas. Protams, ir dažādas spīles, kurām vēl var pievilkt šo te plakni, bet tas ir vajadzīgs, ja jūs izmantojat daudz sīkas detaļas, ko jūs līmējat kopā kā vienu lielu. Šajā gadījumā tas varbūt nav nepieciešams. Nu, un vēl viens svarīgs moments ir noņemt šo te līmi. Vispirms lielums var paņemt, piemēram, ar kaut kādu špakteļu lāpstiņu vai arī, piemēram, nezinu, ar kartona gabaliņu, koka gabaliņu. Nav tik būtiski. Nu, un to, kas tur palicis drusku, vai nu lupatiņu, vai nu tā kā es to daru salveti. Smuki notīrīt nost. Kāpēc tas ir būtiski? Jo tad, kad jūs slīpēsiet, jums tā līme aizsitīs vienā momentā šo te slīpapīru. Un jūs viņu atkal mainīsiet, pat īsti neiesāc slīpēt. Un jāsaka, ka tā līme slīpēšanas procesā uzsilst atkal, un viņi tik grūti slīpējās nost, arī laikietilpīgi. Tāpēc, lai pasargātu sevi no, kā saka, lieka čakara, vispirms var izdarīt šādi, kas ir ātrāk un vienkāršāk.
Otrā pusē, tad, kad jau līme būs apkaltus, es attaisīšu spīles. Otrā pusē, kamēr viņi vēl plus mīnus ir mīksti, viņu var smuki noņemt ar ēveļnēzi vai ar kaltu, vai arī ar kaut ko asu lēnām. Nu, un te var apstīties tūplānā, re, kur ir zīmula atzīmētā vieta. Tas nozīmē, ka starp šīm te līnijām ir šī te detaļu savienojuma vieta, kuru praktiski vispār nevar redzēt. Nu, apmēram tā kaut kā. Nu ko, palodzes līmējs, atstāšu uz kādu brīdi. Vislabāk jau būtu, ka viņi paliek šādi te līdz nākamajam rītam, bet principā, ja jums telpā ir silts, jūs varat sākt šo palodzi apstrādāt arī apmēram pēc 2 stundām. Nekāda vaina viņai nenotiks. Ja jūs, protams, viņu tur negāzelēsiet, nesitīsiet, viss kārtībā, līme darīs savu darbu. Koks ir sauss, ilgi stāvējis, līdz ar to ūdeni, kas ir šajā līmē, viņš ļoti ātri paņem uz sevi un līme strādā diezgan ātri un labi. Un tālāk es darīšu sekojošu. Vispirms apzāģēšu vajadzīgā izmērā un tikai tad sākšu slīpēt. Kāpēc? Tāpēc, ka man paliek mazāk plakne, kas jāslīpē. Un es slīpēšanas procesu varēšu izdarīt daudz ātrāk. Nu un pirms es veicu mērus, es paskatos, kura mala man patīk labāk, kura būs tā, pret kuru es bāzēšu izmēru, un kura būs tā, kuru es zāģēšu nost. Nu, manā gadījumā man vislabāk patīk tā, ja mēs te pamēram 26, mums vajag 28. Tad mēs iesim no šīs puses, nu un attiecīgi šī būs daļa pie loga, tā tad nemainīga. Un bāzēšu izmēru pēc šīs malas. Tā tad paņemsim nost maksimāli šeit atplīsušo daļu. Vispirms nozāģēšu šo daļu nost. Tā kā tagad zāģēšu šķērzāģēšanā masīvu koku, es izmantošu ripu šādu te, kas ir paredzēta vairāk šķērzāģēšanai, tādējādi panākot daudz kvalitatīvāku griezumu, nekā zāģējot ar šo ripu, kas ir paredzēta garantizāģēšanai. Ja tev ir jautājumi, kādas ripas, kādās situācijās ir jāizmanto, ierakst komentārus, uztaisīšu atsevišķu video par zāģripām. Tiem, kam interesē, varu parādīt, kā izskatās zāģējums no vienas puses ar šo te ripu un zāģējums no otras puses. Reku vēl viegli mitras šīs te pilas līdz galam neizkaltušas. Tās es ar ēveļnēs smuku tūlīt noņemšu nost. Nu un tagad atzīmēšu palodzes garumu. 1,54 m. Bāzēju pret šo te vienu malu. Tādējādi mēs iegūstam detaļas paralelitāti. Garumā tagad ir nozāģēta, atliek atmērīt un nozāģēt pēc platuma. Paliks pāri vēl kādiem citiem projektiem. Ar to arī zāģēšana šajā projektā ir beigusies. Var droši likt nost. Nu un tagad, uzliekot stūreni uz šīs te palodzes, tā situācija ir pavisam savādāka. Praktiski es pat jūtu šo te kantīti. Es viņu tūlīt noslīpēšu nost vēlreiz ar roteksu un lieta būs darīta. Lai nesajuktu, uzreiz atzīmēšu aizmuguri. Šīs autogrāfs te var palikt un viss būs kārtībā. Un tagad es ar kaltu notīrīšu atlikušo līmes daļu, kas ir detaļas apakšpusē. Un viss. Tālāk aiziet slīpēšana. Atkal talkā nāk roteks, bet nu jau ar 80 graudu papīru, jo priede ir mīksta, draugi. Un priedē var ļoti ātri sazīmēt iekšā švīkas dziļas ar tādu rupju papīru. Nu, un pēc tam šīs švīkas ir gaužām grūti
izslīpēt. Ja, piemēram, jūs gribat pēc tam eļļot šo te palodzi, tad varētu būt grūtības. Nu ko, slīpējam? Pirmais rupjais slīpējums ir uztaisīts. Tagad uztaisīsim radiusu. Nu ko? Sanāca glīti, drošības labad, paņemam slīpklucīti, šajā gadījumā es izmantošu Festool granātu, slīpklucīts kā švamme un 220 graudi. Kāpēc? Tāpēc, ka, draugi, ja jūs slīpējat ar roku, jums jāņem ir vismaz pa 2 graudi augstāk slīppapīra nekā jūs to slīpējat, piemēram, ar slīpmašīnu. Perfekto. Atliek vien nofrēzēt 6 mm radiusu palodzes priekšpusē. Un tam man būs vajadzīga iegremdējumā virsfrēze, kāta frēzīte, šāda te. Vizuāli izskatās kā tāda smuka sēne. Iefrēzēsim mēs kādi milimetri 8. Paskatīsimies, kā izskatās, kas man patīk šai te Festool frēzei, ka viņai var ļoti smuki redzēt centru. Mašīnai uz pēdas ir gropes, abās pusēs, principā visās 4. Tādējādi ir daudz ērtāk frēzēšanas procesā atzīmēt gan centru, gan arī, ja jāfrēzē, piemēram, leds, kas aiziet uz 90 grādiem, tad ir ļoti ērti, kad ir iespēja vadīties pēc līnijām. Principā viss. Novākšu vēl tikai kaut kādu spuru, kas te palikusi ir. Nu, lūk, lāsens arī ir iefrēzēts un principā palodze ir gatava tālākai pēdējiem apstrādes procesam, vai nu lakošanu, vai eļļošanu. Nu, lūk, draugi, no šādām te vecām palodzēm, kas ir kalpojušas apmēram 30 gadu un pat varbūt vairāk, izmantojot visus šos te rokas elektroinstrumentus, esmu ieguvis šādu te palodzi, kas atbilst izmēram vajadzīgajam, un atliek tikai viņu vai nu nolakot vai nokrāsot. Ceru, ka kalpos vēl tikpat ilgi. Paldies, ka skatījāties. Ja video šķita interesants un saistošs, liec viņam like un uz tikšanos nākamajos video. Čau!